Re, viss ēters ir te! Ja nevaru atļauties, nepērku. Tā iedzīvotāji komentēja savus iepirkšanās paradumus pārtikas produktu cenām pieaugot. Vēl daudz uzsver, nav ko tērēt laiku veikalos. Jāiekop mazdārziņu un rudens raža jāgādā katram pašam. Cilvēkus aptaujāja Dinī Jemeļānova. Ja man vajag, es ienāku vienā veikalā un paskatos, ja man maciņš atļauj, tad es nopērku. A ja ne, drusku bija jābremzē. Reklāmām es neticu. Un akcijām? Akcijas, nu tā dažreiz paskatos, nu kā ir, tā ir kā nāne, garām. Akcijām arī nevisai. Skatāmies, protams, veikalos, kur kaut kādas atlaides vairāk, tad jau. Tiekam galā. Ja vajag, varam atļauties pat to dārgāko preci nopirkt, ja ir vajadzība. Pieņemsim, nu kaut kādi tur svētki vai vēl kaut kas. Bet ikdienā tas nav vajadzīgs. No laukiem kādi kartupeļi no draugiem, burkāni. Pa kafejnīcam neeju, visu pati gatavoju. Tā kā tā. Tā. Mājas savu maizīti cenšos, jo ļoti tagad ļoti dārga maize. Vai selīga ir īpaši ap 3 eiro tā labākā maize. Tāpēc tā. Ekonomējam uz kāpostiem un burkāniem. Pašam savus dārzi, burkāni, kartupelīši, kāpostiņi. Bet cenas ļoti augstas. Tā kā, es nezinu, ļoti grūti populācijai. Iegāju, paskatījos, varu paņemt, paņemu, nevaru paņemt, neņemu. O, tā kā mēs plānojam? Nu, tā mēs plānojam. Nu, un ja nevarat paņemt, tad ko darat? Ēst taču vajag? Nu, neko. Ziniet, es tagad neatceros, kas no deputātu kungiem tā izteicās, sieviete bija, ja? Viņa teica, mazāk ēdīsiet, ar to viss pateikts.